Re! Viss ēters ir te! Izstādes idejas pamatā ir mūzikas žurnālista un kritiķa Ulda Rudaka radio naba vadītais autoraidījums Zibens pa dibenu. Sarunās ar mūziķiem klausītāji tiek iepazīstināti ar kādu no latviešu mūzikas albumiem, kas izdot sākot no 1960. Gada līdz pat mūsdienām. Rudaks atzīst, ka dažādu žantru un laiku periodu albumi izraudzīti subjektīvi. Tāpēc arī tas kontrasts, lai parādītu, cik daudzveidīga un interesanta ir latviešu mūzika. Un šeit es neesmu iekļāvis varbūt dažas ļoti populāras grupas. Un tāpēc, ka man šķita, ka viņa albumi tomēr nav nopelnījuši, lai tajā simtniekā iekļūtu. Pamatā ir mākslinieciskā kvalitāte, lai viņš ir kaut ko interesants, atšķirīgs no citiem. Latvijas Nacionālās bibliotēkas audiovizuālajā lasītavā visus izstādē apkopotos albumus iespējams arī noklausīties. No Rudaka izvēlētajiem albumiem bibliotēkā bija pieejama tikai daļa. Vairāki albumi izstādē aplūkojam dažādos formātos, bet daži retumi tika meklēti īpaši. 90. Gadu izdoti ieraksti no izdevniecības Tornis, kas bija tāda tā kā pagrīdes organizācija, un viņas ir mazā tirāžā un kasetēs, un tādas, kas nebija tiražētas un tā īpaši tirzniecībā nonākušas. No Baušķinieka es dabūju kasetīti, kur ir iekšā Mājas dzīve, kas ir iekļauta manā simtnieka otrā pusē Klusēs okeāns. Tā ir labāks kasete, kas 90. Gadu sākums. Kas Baušķinieka vienā eksemplārā mājā bija. Uldim Rudakam albumu apkopošana esot iepatikusies. Nākotnē mūzikas žurnālists iecerējis par šiem albumiem uzrakstīt grāmatu. Līga Gaigalu un Oto Elts, Latvijas televīzija.